Tātad turpinām mūsu diskusiju un esam nonākuši līdz otrajai daļai, kurā aicinām ekspertus un saimes deputātus iesaistīties aktīvā diskusijā par regulējumu Latvijā. Bet, lai to darītu, mēs esam uzaicinājuši Sergeju Muravjovu no Transparency International Lietuvas vadīt šo diskusiju. So, Sergejus, the screen is yours and the discussion round is on your hands, let's say. Are you ready to take over? Good afternoon. So I understand that this is Labdien. Es saprotu, ka tas ir signāls, ka mums ir jāsāk. Ir liels prieks piedalīties šajā diskusijā. Es pārstāvu Transparency International Lietuvas nodaļu un arī valsti, kurā jau ir likums par lobēšanu, diezgan unikāls likums, es gribētu teikt, jo šobrīd, kā es saprotu, Lietuva ir vienīgā valsts pasaulē, kur ir ļoti jābūt ciešai sadarbībai starp lobētājiem un lēmumu pieņēmējiem un skaidri jānorāda šī saikne un es ceru, ka jūs aktīvi piedalīsieties šajā diskusijā, uzdosiet jautājumus un sākumā es sākšu ar saviem jautājumiem un jūs varat gan čatā uzdot jautājumus, gan arī tos ierakstīt Delnas mājaslapā. Un tātad mums no sākuma būs sākuma šī miedarbība ar diskusijas dalībniekiem, un pēc tam uzdosim šos jautājumus, ko jūs būsiet uzdevuši. Un tātad es pavisam īsi vēlreiz iepazīstināšu ar sevi. Es esmu Transparency International Lietuvas nodaļas vadītājs, un, kā jūs zināt, Lietuva ir vienīgā valsts, cik es zinu, kurā ir šis unikālais regulējums attiecībā uz lobēšanu. Tātad mēs pieprasam ciešu sadarbību un ziņošanu par visām aktivitātēm pret lobētājiem un politiķiem. Un tātad jebkura veida miedarbība attiecībā ar tātad vēlmi mainīt šiem likumiem. Un tātad tas, es ticu, ka dod man priekšrocību šajā brīdī būt par moderatoru, bet tepšā laikā es priecājos arī par mūsu diskusijas dalībniekiem, kas šobrīd izstrādā regulējumu Latvijā, jo, cik saprotu, mūsu nākamās stundas vai 55 minūšu mērķis ir ne tikai labāk izprast, kādas ir galvenās problēmas un kas jau ir atrisinātas un kāds ir rīcības modelis, kāds, kā risināt šos problēmas, bet arī kādi ir soļi, kādas jūs nākamajos mēnešos plānojat veikt, lai izstrādātu ļoti labu šo regulējumu. Un tātad es vēlos iepazīstināt jūs ar mūsu diskusijas dalībniekiem. Mums ir Inese Voika no Latvijas Republikas Saeimas, kas ir šīs komisijas darba grupas vadītāja, Ainārs Latkovskis, arī Latvijas Republikas Saeimas pārstāvs. No vienotības Rihards Kols, arī Latvijas Republikas Saeimas pārstāvis un tātad tautas brīvībai pārstāvis. Un mums ir Laura Sants-Levija, kas ir vecākā juridiskā konsultante no Greko, un Inese Kušči, kas ir konsultante no Valsts administrācijas politikas departamenta valsts, Latvijas valsts Republikas kancelējā. Un mēs pēc kārtas runāsim, katram no jums būs iespēja sākumā sākt ar tādu kā ievadu, un es gribētu, lai šis ievads būtu kādas 3 līdz 5 minūtes, lai mums būtu pēc tam laika arī jautājumiem un atbildēm, lai jūs zinat, kā mūsu skatītāji var mums uzdot jautājumus arī šeit Zoom, gan arī Delnas Facebook platformā, un līdz ar to mēs varam tādu dzīvu diskusiju organizēt, un tātad bez kādiem citiem ievadiem es vēl gribētu Inese Voikas kundzi jums pajautāt, vai jūs pastāstat par to, kā jūsu darba grupa strādā un tad, kādi ir galvenie rezultāti, par kuriem mums vajadzētu zināt. Liels paldies, Sergejus, par tas ir ļoti jauki
no Transparency International parādīt mums šo startautisko aspektu. Un iespējams, ka šī ir pirmā reize Latvijas parlamentam, kur tātad mēs tātad šeit esam kā kaimiņu valsts un mēs tiešām šo sadarbību ar jums ļoti, ļoti augstu vērtējam, bet tātad parunāsim par to, ko mēs esam sasnieguši parlamentā kopā ar mūsu partneriem, kas ir ārpus parlamenta, izstrādājot šo likumdošanu. Es domāju, ka galvenais jau ir pateikts, vai tā vai citādi, ievad runās sākumā no Delnas un arī mans kolēģis no darba grupas, kas ir Saeimas aizsardzības iekšlietu un korupcijas novēršanas komisijas ar komitejas vadītājs, kas sākumā uzstājās Juris Rancānkungs, tātad arī vairāk eksperti arī ir izteikuši līdzīgas domas, bet tagad es vienkārši savos vārdos vienkārši gribētu sniegt tā kā ziņojumu, kā Sergejs lūdza, cik tālu mēs esam tikuši un kāds mums ir progress, un tātad es pavisam īsi pieskaršos dažiem punktiem un pēc tam mēs varam vēlāk apspriest problēmu jautājumus. Un, lai pastāstītu par šo progresu, es jums gribētu parādīt nelielu prezentāciju. Ļoti lepojos par šo laika grafiku, ko esam izstrādājuši un varam prezentēt jums. Un, kā jūs teica, mēs strādājam ietvarā, par kuru jūs jau iepriekš pieminēja. Un mēs esam sagatavojuši sākuši darbu jau 2018. gada novembrī, un pēc tam tika izveidota 2019. gadā, tika izveidota darba grupa, darbs pandēmijas pirmajā fāzē tika apturēts. Bet mēs šajā gadā vai arī nākamajā gadā plānojam apstiprināt, pieņemt šo likumu un, protams, vēl ir laiks, mums ir nepieciešams, lai skatīties, lai mums būtu vēl kādas lietas, kas ir jāizstrādē un mums pēc tam arī būs laiks, kamēr tas stāsies spēkā. Tātad vēlreiz būs iespēja pārunāt šīs lietas. Mēs konsultējamies jau, bet Latvijas pieredze rāda, ka patiesībā cilvēki tikai pamostas tikai tad, kad likums jau ir pieņemts, un līdz ar to tāpēc mēs esam plānojuši tādu pakāpenisku ieviešanu, un tieši kā tas notiks, to mēs redzēsim, un mēs šobrīd skatāmies uz piemēriem visā pasaulē, mācāmies no Īrijas, kur likums stājās spēkā, bet sākumā netika neviens sodīts par to, ka netika, neiesniedz vajadzīgās deklarācijas, un tātad sākotnēji bija šis atvieglojuma periods, un pēc tam tikai sankcijas stājās spēkā. Un tālāk mēs sarkanajā krāsā redzam šī gada februāra aktivitātes, kur mēs organizējām šo sabiedriskās apspriedzes procesu, kur mēs runājām par šiem likumprojekta galvenajiem principiem. Un tā tad ir pirmā sabiedriskā apspriede, šāda mēroga apspriede. Un iemesls arī šim ir tas, ka mēs šo likumu izstrādājam parlamentā. Tas bija viena no problēmām iepriekš, kad korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas tātad vērsās pie parlamenta, bet tas tātad netika uzņemt pietiekoši pozitīvi, un līdz ar to šobrīd tātad mēs strādājam, konsultējamies arī dažādiem ekspertiem, un tikai šogad tātad februārī varējām organizēt šo sabiedrisko apspriešanu un turpināsim, lai
informēti par lasījumiem mūsu saimā. Un darba grupai ir tātad pietiekoši liela rīcības brīvība, un tātad mēs ceram, ka tātad šī gada rudenī jau varēs tikt apstiprināts šis likums, un šeit redzat mūsu darba grupu, 10 dalībnieki, 10 deputāti no visām 7 frakcijām, un arī viens deputāts, kas ir aizgājis no šīs frakcijas, un arī NVO eksperti no nevalstiskajām organizācijām un vairākām valsts institūcijām, piemēram, Tieslietu ministrijas, valsts kancelējas, KNAB un arī Tiesību sarga biroja. Tieši tāpat mēs arī pārliecināmies, ka mēs konsultējamies ar uzņēmējdarbības partneriem, lielākās asociācijas, uzņēmēja asociācijas Latvijā, darba devēja konfederācija, tirdzniecības rūpniecības kamera un AMCHAM Latvija. Tātad mēs organizējam. Esam organizējuši vismaz 2-3 paplašinātas sanāksmes ar nevalstiskajām organizācijām no Latvijas Pilsoniskās alianses, tātad arī esam arī sadarbojušies ar vairākiem arī ārvalstu lobētājiem, tātad šeit ir tikai dažas organizācijas nosauktas, un tātad runājot par mūsu pieeju, runātājs no ASV, liels paldies jums, jūs ļoti precīzi atspoguļojāt to, kā arī mēs to redzam, un mēs arī redzam, ka lobēšana ir tā kā iestāšanās par kaut ko, un tātad mēs neredzam to kā pārkāpumu. Un līdz ar to mēs vēlamies ar pozitīvu skatu definēt šīs attiecības, kur pārstāvi vēlas komunicēt ar valdības un valdības pārstāvjiem un deputātiem, lai informēt par savām interesēm. Līdz ar to tātad mēs veidojam šīs jaunās attiecības, kur tiek organizētas konsultācijas, kur notiek sarunas ar dažādām uzņēmējdarbību asociācijām un tiem, kuriem vēl nav saikne un sakare ar NVO, var iemācīties par vislabākajiem veidiem, kā nodot informāciju par savām interesēm arī lēmumu pieņēmējiem. Līdz ar to mēs arī cenšamies izvairīties no šādām plašām definīcijām, arī neizlaist kādas varbūt formulējumus, un arī vēlamies izvairīties no tā, ka lobēšanas definīcija varētu būt pārāk šaura vai un tajā pašā laikā mēs vēlamies, lai šī definīcija ir skaidra, bet nav arī pārspīlēt, ka jebkura mijiedarbība ir, par jebkuru mijiedarbību būtu jāziņo. Tātad, joprojām mēs vēl diskutējam par šīm definīcijām. Un tā vietā, lai mēs koncentrētos tikai uz šiem interešu pārstāvjiem, mēs koncentrējamies uz šo interešu pārstāvniecību vai lobēšanu kā aktivitāti, kas var notikt jebkur. Tā ir jābūt pārskatāmai, atklātai, un tajā var iesaistīties jebkurš, un viens no mērķiem, ko mēs esam izstrādājuši un ko mēs ņemam vērā izstrādājot šo likumu, ir tas, ka mēs tātad paturam prātā integritāti un cīnamies, un viena no galvenajām vērtībām ir atklātība un pārskatāmība. Atšķirība no citām valstīm, kuras pašlaik izstrādā likumu, pieņemsim Somija vai Īrija, ir valstis, kur galvenokārt koncentrējas uz privāto sektoru, tātad šeit mēs iekļaujam gan
privāto, gan arī valsts sektoru. Un mēs arī strādājam arī saistībā, tātad iekļaujam arī citus likumus, piemēram, šo procedurālo likumu parlamentā vai likumu par pašvaldībām, tātad kas ir saistīts ar šiem citiem likumiem. Un kā vairāki runātāji pirms tam runāja, ka pretkorupcijas likumdošanai Latvijā ir ļoti plaši aptvērt šis tvērums, bet mums ir nepieciešams atrast šos trūkstošos elementus, un tātad es strādāt ar tiem šiem trūkstošiem elementiem, piemēram, ētikas kodeksu un arī par šiem ziņojumiem par šīm lobēšanas aktivitātēm un par to, kā tad tās ir tātad jādefinē, jāziņo. Un ja mēs koncentrējamies uz atklātības šiem pasākumiem, tātad gan to, kādā veidā tātad tiek pieņemti šie ierosinājumi un kādā veidā tātad kāds ir šis ceļš lēmumu pieņemšanai un arī uz tātad vēlamies nodrošināt šo atklātību attiecībā uz dienas kārtībām. Tātad gribam norādīt, kādas ir šīs organizācijas, kas pārstāv noteikts intereses, jo tad, kad deputāti tiekas ar kādu organizāciju, viņi zina, ko šī organizācija pārstāv un kādas ir viņu šīs intereses, jo šeit mēs varam runāt par to, ka, protams, ir organizācijas, kas ir likumīgas, likumīgi darbojas, un tātad kādā veidā tātad notiek šī saziņa ar tām un tādā veidā, lai tas visiem nestu labumu. Un mēs arī tieši tāpat vēlamies noteikt šo regulējumu attiecībā uz privātajām personām, bet jebkurā gadījumā šis vēl ir procesā, bet mēs negribam papildus birokrātisku nastu uzlikt. Un iespējams, ka tas mums aizņems vēl kādu laiku, iespējams, ka būs jāpastrādā un jāpaskatās nedaudz uz priekšu vai arī jāpiet atpakaļ, bet jebkurā gadījumā mēs tātad koncentrējamies uz šo pārskatāmību. Un vēl, runājot par to, ko sabiedrība uzskata attiecībā uz sabiedrības iesaisti lēmumu pieņemšanā, šeit ir aptauja iepriekšējā gadā, kur mēs sapratām, ka 61% no sabiedrības uzskata, ka sabiedrības iesaiste uzlabot lēmumu kvalitāti. Tajā pašā laikā interesanti, ka sabiedrības acīs sabiedrības acīs ir uzskats, ka parlamenta deputāti, protams, slikti strādā un ka pa sabiedrību spētu labāk to izdarīt, bet tajā pašā laikā 74% atbalsta interešu pārstāvniecības likuma nepieciešamību. Tātad tas pavisam īsi bija ziņojums atskait par to, ko mēs daram, kā mēs darbojamies un ko mēs vēlamies sasniegt. Paldies jums! Liels paldies, Inesa, par šo visaptvarējušo pārskatu par to, ko jūs strādājat, un tas bija lielisks ievads, un jūs iepazīstināt ar savu darbu, un tad mēs varam sākt šo diskusiju ļoti veiksmīgi, un tālāk es gribētu lūgt un dot vārdu Aināram. Ainār, ko jūs uzskatāt par šī darba grupas progresu, un kā jums liekas, kā jums veicas, tātad šī atklātība parasti saistās ar uzticamību, jo lielākā atklātība, lielāka uzticība. Tātad es gribētu zināt, kā jūs uzskatāt, vai jūs redzat, ka šis likums varētu būt instruments, lai palielinātu sabiedrības uzticību likumdevēja institūcijām.
First of all, thank you for inviting me to this conference. Pirmkārt, paldies, ka uzaicinājāt mani piedalīties šajā konferencē. Jāsaka, ka es atvainojos varbūt par savām angļu valodas zināšanām, jo kādu laiku angliski neesmu runājis, jo gadu mums ir jāpaliek mājās un jāstrādā uz vietas, un vairs nav nekāda starptautiska konferenču un nav iespējas runāt angļu valodā. Bet es saprotu, ka mani uzaicināja piedalīties, jo esmu ļoti vecs, un man ir institucionālā atmiņa. Un kad es apskatīju savas labās kolēģes Ineses prezentāciju, redzēju, ka viņas laika atskaita sākās 2019. gada novembrī, bet man atskaita sākas lobēšanas ziņā 2002. gadā, novembra 2. nedēļā, kad mani bija ievēlējuši Saimā, un es kļuvu par jaunās korupcijas novēršanas komitejas priekšsēdētāju. Es atvedu tur uz pirmo sanāksmi balto tāfeli un marķierus, un mums bija komitejas locekļi, un mēs tur sapņojām par mērķiem, par to, ko mēs komitejā varētu sasniegt, kāds mums pilnvarojums. Un, principā, divas bija tādas galvenās lietas saraksta pašā augšgalā. Pirmais bija ētikas kodeks parlamenta deputātiem, un otrā lieta – lobēšanas regulējums. Ētikas kodeks tika īstenots, lobējums joprojām ir problēma. Tajā laikā mums bija pieejami līdzekļi, un mēs pasūtījām pētījumu vienam no mūsu politikas zinātniekiem, Valtam Kalniņam, un viņš sagatavoja šo te ziņojumu, prezentāciju komitejai. Un es atceros, ka ar komitejas locekļiem mēs spriedām un visi piekritām, ka ir jāspēr pirmie soļi un jāsāk ar tādu vieglāku regulējumu, aicinot lobētājus pašiem deklarēties un reģistrēties. Un kā tas bieži notiek, un Latvijā arī tā notika, katru otro gadu mums bija jauna valdība. Un es vienā no valdībām strādāju par ministru, un mani pēcteči izlēma ar šo te tiesību aktu tālāk nestrādāt. Vēlāk šo darbu pārņēma NAB. Mums jau knap pārstāv par to runāja, tas bija 2008. gadā, nu, bet beigās tiesība akts netika pieņemts. Es domāju, ka šī darba grupa, kas strādāja aizsardzības un iekšlietu komitejas paspārnē, virzās uz priekšu, viņi ir panākuši kopēju vienošanās par to, ko vēlas iekļaut šajā tiesību akta projektā, un tas ir labi. Un arī ASV prokurors minēja, ka tiešām lietas mainās. Lai gan mums nav šī lobēšanas tiesība akta, situācija ir mainījusies uz labu arī šajā jomā. Tātad jomā, kur tiek pārstāvētas lobētāju intereses, piemēram, parlamentā, vai te varētu būt runa arī par uzņēmumu interesēm, NVO interesēm. Pirms 15 gadiem, jāsaka, ka tas viss bija tādā dažkārt tīrā formā, es atceros, laikam 2010. gadā, kad pārņēmu aizsardzības un iekšlietu komitejas vadību, un šī komiteja ir atbildīga arī par naudas līdzekļu legalizācijas tiesību aktiem, legalizācijas novēršanas tiesību aktiem, un jāsaka, ka šie tiesību akti bija tādi ļoti paši un aktīvi apspriesti,
parlamentā, un ja jūs zinat, kāda ir Latvijas vēsture, tad noteikti nesenā vēsture, jaunākā vēsture, tad jūs zinat arī, kas mums te ir bijis problemātisks ar šīm lietām. Un tad mums komitejas loceklis nāk lajā ar piedāvāju priekšlikumu otrajā lasījumā, un es kā priekšsēdētājs prasu loceklim nu, skaidrot šo priekšlikumu kolēģiem, un deputāts Nu, deputāts ēš pie apaļā galda, un šis cilvēks, kam es prasu, pagriežās otrādi, paskatās pār plecu, tur kaut kāda bankas pārstēvis sāk, sēž, un viņš saka, tu nevari izstāstīt. Un tas bija jau tik nepārprotami, ja mēs runājam par nepareizes labēšanas piemēriem. Un tad mums arī ir bijušais premjerministrs, kas vēlāk kļuva par deputātu parlamentā un iesniedza priekšlikumu, izmantojot latīņu izteicienu mutatis mutandis, un es viņam prasīju, ko tas nozīmē, viņš nezināja, ko tie vārdi nozīmē. Un tas tiešām pat bija spieklīgi, viņš tiešām jutās nu, ļoti nērti, un nebija te vairs neviena telpā, kas varētu no bankas izstāstīt, kas tad tur ir ierakstīts. Un viens no risinājumiem šai problēmai, ko mēs ieviesām savā komitejā, es zinu, arī citās, tas tiek izmantots, arī kolēģis Rancāns par to zina. Nu, ziniet, ir tātad darbības reglaments parlamentā, daudzos arī citos parlamentos pasaulē. Un, principā, deputātiem ir tiesības iesniegt šos grozījumu priekšlikumus, un parlamentārie sekretāri ir tāda kā starpnieks starp izsildvaru un parlamentu. Arī viņi var iesniegt priekšlikumus, ministri var iesniegt, premjerministrs. Bet, nu, kad šīs interešu grupas raksta vēstules, kaut ko piedāvā, mēs to visu iekļaujam likuma projektā, tabulās, un to visu var redzēt. Un mēs redzam, ka deputāts iesniedz tieši tādu pašu priekšlikumu, kā nosūtīts vēstulē komitejai, teiksim, no kaut kādas komerciālas organizācijas. To visu var ļoti viegli un labi redzēt. Un tad jūs viņiem sakat un var redzēt to reakciju. Un deputāti, un bija pat tādi deputāti, kas vienkārši aizgāja neatbildot. Vēlāk, protams, plenāra sēdē šie priekšlikumi ir pazuduši, jo atbilstoši reglamentam par tiem var spriest komitejā, bet ne saimas sēdē. Nu, es domāju, ka ja mēs atklājam lietas, es domāju, rezultāts var panākt arī tad, pat ja jums nav noteikumu vai regulējumu, vienkārši loģiski tam jāpieiet. Tomēr jāsaka, ka ar katru gadu lietas ir uzlabojušās, un ja mēs vienojamies, ja mēs piekrītam tam, ko dara Ines un citi kolēģi, un ka viņi sagatavo šo vienam tiesību akta projektu, es domāju, ka tas Latvijas parlamentam saimai būtu ļoti labi. Es domāju, tas būtu formāli atrisināts, bet es tomēr arī gaidu, nu kā jau tika iepriekš teikts, Nu, lobēšana jau pati par sevi nav nekas tāds briesmīgi slikts. Pēdējā frakcijas sēdē mums bija telekonference ar skolotāju savienību, un viņi lobēja par lielākām algām, un tur jau nekas slikts nav. Mēs atklāti diskutējām par to, ko viņi vēlas. Mēs uzdevām jautājumus. Es domāju, ka cerams, varbūt šis sasaukums būs tas, kas beigās pabeigs to, kas tika iesākts 2002. Gadā. Paldies! Paldies! Tiešām interesants stāsts. Es domāju, ka likumdevēja stāsti vienmēr ir interesanti. Jā, un tiešām tā ir, ka ar lobēšanu jau nav nekas, nu, kā lobēšana jau kā tāda nav nekas slikts, un es domāju, jo ātrāk visi varēs par to runāt konstruktīvi, jo labāk. Un tieši tāpēc esmu
priecīgs, ka mums šeit ir arī Rihards. Nu, Rihard, ko jūs domājat par ceļu uz šiem rezultātiem un ka te ir runa ne tikai par vajadzību, bet arī par leģislatīviem rezultātiem, par grozījumiem, par grozījumu izsekošanu. Vai tas viss ir panākums Latvijā? Paldies, paldies, ka uzaicinājāt, ka dodat man iespēju izteikties. Man gan ir jāatzīstas, ka manā kapacitātē strādājot saimā, man tiešām ir arī varbūt saikne ar lobēšanu, bet man tā lobēšana varbūt ir plašāka, jo es strādāju ārlietu komitejā, tur vairāk ir runa par valstu lobēšanu, valstu vai valstu grupu veiktiem lobēšanas pasākumiem. Jāsaka, ka jau pirmajā panelī ļoti daudz, kas tika pateikts, īpaši runājot par problēmām un tā tālāk arī saistībā ar korupcijas novēršanu. Neviens neapšauba to, ka mums ir vajadzīgs lobēšanas regulējums. Es domāju, ka visi parlamentā tam piekrīt. Jautājums vēl ir tikai, kādā veidā, kādā formā tas varētu notikt. Ainārs jau minēja, varētu teikt, tādus anekdotiskus stāstus, nu, kāda ir izpratne tiesību aktu pieņēmējiem, izstrādātājiem, likumdevējiem par to, kas notiek. Nu, vēl man arī tāds pašam stāsts, nu, kad deputātam jautā, nu, kas sagatavoja to priekšlikumu, ko jūs iesniedzāt. Viņš saka, es neatceros. Nu, es pat nelasu, ko tie vēlētāji man tur iesniedz, es uzreiz iesniedzu tālāk. Un viņš uzskata, ka viņš kalpo cilvēkiem, saviem vēlētājiem. Vēlētājiem ir tiesības iesniegt visus šos te grozījumus. Kāpēc vispār tur lasīt? Es vienkārši iesniegšu un tad saim izlems, vai tas labs vai slikts priekšlikums. Es nedomāju, ka problēma kā tāda ir pašā regulējumā. Es domāju, ka tā ir arī cilvēku domāšanas veidā. Un te ir runa ne tikai par lēmumu pieņēmējiem, bet arī politiku sastāvītājiem, veidotājiem. Es te runāju par valsts amatpersonām un arī sabiedrībā. Jo ir, es domāju, tāda nepārāk laba izpratne par to, kas ir lobēšana. Un es domāju, ka ļoti daudzi cilvēki uzskata, ka lobēšana ir kaut kas krimināli sodāms, kas pilnībā atšķiras no uzskata varbūt ASV vai Rietumvalstīs. Un es domāju, ka tā būs problēma pat arī tad, ja mums būs šis likums, jo vienmēr būs aizdomas. Lobēšana a priori ir kaut kas slikts. Un kad mēs runājam par tiesību aktiem, jāsaka, ka joprojām nav skaidra izpratne pat deputātu vidū. Nu, kas tad īsti ir interešu konflikts? Un ar to mēs saskaramies visu laiku. Jā, mēs teiksim, ieviesīsim tiesību aktu, kas pārmērīgi regulēs šo te jomu. Es domāju, ka mums būs ļoti daudz problēmu. Īsumā es uzskatu, ka jā, mums tiesību akts ir vajadzīgs, bet man ir bažas, un es ceru, ka tam pievērsīs arī īpašu uzmanību. Tātad, lai nebūtu pārmērīgs šis regulējums, lai mēs neiekristu pārmērīgu regulējumu slazdos, kas varētu radīt pilnīgi pretēju efektu. Un tā vietā, lai mums būtu caurskatāma lobēšanas praksi, mums būs pazemes melnā tumšā slēptā lobēšana. Un joprojām cilvēki tiksies restorānos, kafejnīcās un apgalvos, ka viņi tikai ēd pusdienas. Nu, kā runātājs no ASV stāstīja par tām dūmu pilnajām istabām. Jāsaka, uzsveram būtu jābūt uz caurskatāmību un nesarežģītu regulējumu, kas nepieļautu debatas par iespējamām interpretācijām, kas un kam tur ir jāreģistrējas un tā tālāk. Uz to būtu jāliek uzsvars, nevis uz estētiskumu. Jā, tas var būt svarīgi, bet varbūt netik būtiski runājot par tiesību aktiem.
Ja mēs, es gribētu to teikt, ka ja mums būs sarežģīts un detalizēts tiesību akts, domāju, ka mēs nekur tālu no situācijas, kāda mums ir bijusi 15 gadus, neaiziesim, jo tiesību aktam ir jānosaka principi un kam tie ir piemēraujami. Visi te runā par mazāk par reglamentu, par procedūru. Mums jau ir daudz dažādu procedūru. Es domāju, Ainārs jau to ļoti skaidri izstāstīja. Ja galvu zaudēja, tad tā tur ir. Un es domāju, ka mums nav šo te sadarbības iesaistas nosacījumu. Un tad arī jāskatās, kā tas varētu mainīt sabiedrības uzskatus, paradigmas uzskatus, paradigmu, lai kāda interešu pārstāvība netiktu uzreiz uztverta ar aizdomām vai pat netiktu uzreiz runāts par kaut ko nelegālu. Protams, jāsaka, ka darba grupa ir uz pareizā ceļa. Un es tiešām gribētu aicināt, nodrošināt, ka nenotiek pārmērīga regulācija. Jā, protams, ir jāpieņem šis tiesību akts, un tad jau, protams, arī vēlāk vienmēr var kaut kā uzlabot, jāskata, kā tas darbosies, kā to izpratīs ne tikai lēmumu pieņēmē, bet arī sabiedrība kopumā un arī biznesa vide. Es domāju, ka tas ir vairāk saistīts ar domāšanu un ar to, ko nozīmē šis vārds lobēšana. Varbūt, ka tas ir Latvijas tikai problēma, ka mums patīk te runāt un cīnīties par terminiem. Iespējams, ka Latvijā varbūt, ka to nevajag saukt par lobēšanas likumu, varbūt kaut kā citādi, jo lobēšana kā vārds, nu, tas jau ir ar tādu negatīvu pieskaņu. Tas vairs nav neaptraipīts vārds. Tā pamatizpratnē. Paldies. Paldies, Rihards, par jūsu ieskatu. Jāsaka, ka mēs tiešām piegājām tam tieši tāpat šim te lobēšanas jautājumu. Ir skaidrs, ka tam ir jābūt īstenojama. Bet nu tad ir jāprast, kā mēs zinām, ka tas darbosies, jo mums šāds likums jau ir 20 gadus, un man liekas, ka tas īsti nedarbojas. Nu, tagad mums ir ieviesti grozījumi, un izskatās, ka tiešām kaut kas mainās. Es domāju, ka divas galvenās idejas no mūsu jaunā regulējuma, kas ir spēkā 6 mēnešus, es domāju, ka ir jārunā par to, tie ir iestādi, kas uzņems pilnu atbildību par to, kā likums tiek īstenots. Tātad mums ir šī ētikas komiteja, kas tiešām strādā ar visām pusēm, kā notiek šī reģistrācija, NVO, piemēram, reģistrējas. Bet ir, protams, arī nepieciešami dati, ko sniedz parlaments, biznesa asociācijas, citas organizācijas. Šiem datiem ir jābūt atvērto datu formātā salīdzināmiem, lai tos varētu pārskatīt. Un šie tiešām ir ļoti labi jautājumi, un esmu priecīgs, ka tos jūs uzdodat jau tagad. Un mums šeit ir Laura, un es ceru, ka viņa varbūt var palīdzēt atbildēt uz šiem jautājumiem. Laura, varbūt jūs varat ieslēgt video. Jau darbojas. Varbūt, ka jūs varētu pastāstīt, kādi varētu būt tie galvenie elementi šāda veida regulējumā. Sveicieni no saulainās Strasbūras. Mums šodien izņēmuma kārtā ir jauka diena. Ar lielu prieku piedalos šeit šajā pasākumā. Redzu arī dažus draugus šajā paneļdiskusijā, ko jau esmu sadarbojusies iepriekš, gan Greko ietvarā, Inesi Kušķi, Inesi Vojku. Arī tad, kad mēs novērtējām Latviju 4. Raundā, paldies organizatoriem par to, ka devāt iespēju izteikties, atkal runāt ar latviešiem. Jāsaka, ka es esmu arī atbildīgā par 4. Novērtēšanas rauda organizāciju Latvijā pirms 9 gadiem, 2012. gadā. Un es arī, principā, sekoju tam, kas notiek atbilstības procedūras ietvaros, kas bija 5 gadi. Kā Inese minēja, kad mēs ieradāmies Rīgā, jāsaka, ka parlamentā jau bija tādas integritātes sistēmas spēcīgas iezīmes. Protams, šeit būtu jāmin KNAB, kas ir tāda iestāde,
kas vienmēr Eiropā ir kalpojusi par paraugu, un Greco to vienmēr ir atbalstījis. Un tāpēc mēs arī ieteicām nostiprināt knabu lomu un neatkarību. Un vēl mēs arī šeit gribētu minēt finanšu informācijas atklāšanas sistēmu, kas bija tāda ļoti visaptvaroša sistēma, un viena no uzraugošajām iestādēm bija knab. Manuprāt, arī Ainārs minēja, ka jau bija pieņemts rīcības kodeks 2006. Gadā, un mēs arī redzējām, ka knab tiešām strādāja ar šo rīcības kodeksu, un daudzas valstis neizmantoja šādas iespējas. Un ceturtā raundā mēs arī daudzām valstīm ieteicām šādu rīcības kodeksu pieņemt. Un mums, bet mums arī šķiet, ka Latvijas kodeks varbūt būtu jāpadara tāds dzīvāks. Un mēs arī sniedzām rekomendācijas, divas no tām tika īstenotas. Pirmā bija saistīta ar administratīvās imunitātes atcelšanu, kas laikam bija spēkā kopš 1992. Gada. Un tas bija jāmaina, tas bija tāds svarīgs solis. Un tad bija arī rekomendācija par integritātes uzlabošanu, zināšanu uzlabošanu par integritāti parlamentā. Knab par to jau bija sācis domāt, jo tajā brīdī knab mēģināja panākt, ka tiek nodrošināta atbilstoša izpratne par interešu konfliktu noteikumiem un ka arī veidojas šī te kultūra, ka praksē grupas tostarp parlamentā visu šo te ņem vērā un tiek novērsti interešu konflikti. Un tika norādīts, ka rīcības kodeks būtu jāuzlabo, atbilstoši arī ieteikumiem, un tad, protams, tika arī runāts par konsultācijām individuāli, arī institucionālā līmenī, varbūt izmantojot jautājumus, atbildes, apmācību, un bija arī svarīgi, lai šis rīcības kodeks tiešām praksē tiktu īstenots, būtu šis iekšējais mehānisms, lai efektīvi piemērotu kodeksu, un lai panāktu atbilstību kodeksam. Lobēšana, nu tas bija vēl viena rekomendācija. Nu, papildus šim te kodeksam, atjaunošanai, apmācībām tā tālāk. Tātad tur bija arī par lobēšanu rekomendācijas, kas vēl nav īstenotas. Tātad atbilstības procedūra seko pēc novērtošanas procedūras un 2020. Gada decembrī bija pārskats, un es saprotu, ka šīs rekomendācijas vēl nav īstenotas, jo daudzas izmaiņas, ja tā varētu teikt, bija procesā, un es saprotu, ka kopš 2002. Gada notiek darbs pie lobēšanas regulējuma, un pagājušā gadā joprojām vēl notiek darbs. Un tāpēc esmu priecīga, ka šīs diskusijas, ka jāsaka, ka lai gan procedūra attiecībā uz Latviju ir slēgta, tas nenozīmē, ka par to ir aizmirst. Jo, ja mēs runājam par lobēšanu, un man ir jāsaka arī un jāpiekrīt tam, kas ir teikts, jāsaprot, ka tā ir leģitīma oficiāla darbība, un tā ir daļa no funkcionējošas demokrātijas. Jo tas palīdz lēmumu pieņēmējiem pieņemt pamatotas jēgpilnas politikas, jo šie cilvēki ir eksperti. Un arī jāsaprot, ka šādos procesos iesaistās cilvēki, uz kuriem lēmumu galvenokārt attieksies. Svarīgi arī ir nodrošināt, ka lobēšana ir ētiska un pārskatāma. Un šeit ir divas puses šim vienādojumam. Vienā pusē ir lobētāji, bet otrā pusē tie, par kuriem vai kuru lobē. Lai gan Greco apskatīja tikai noteiktu grupu deputātus, saimes deputātus,
Mūsu rekomendācijas bija vērstas tikai uz šo grupu. Mēs aicinājām pieņemt noteikumus par noteiktu standartu, kas tiek gaidīts no deputātiem attiecībās ar lobētājiem, ar tiem, kas mēģina kaut kā ietekmēt politiku veidošanu, lēmumu pieņemšanu. Šī rekomendācija, manuprāt, ir saņēmuši 50% no mūsu dalībniekiem, locekļiem, un jāsaka, tātad šī ir plaši izplatīta problēma, ne tikai Latvijā, bet arī daudzās citās vietās. Kā ASV pārstāvis teica, tieši ir tā, ka šis ir tiešām sarežģīts jautājums. Piemēram, Lielbritānijā tur notiek izmaiņas, Slovenijā. Bet es domāju, ka Greco rekomendācija bija šaurāka, varbūt nekā tas, ko jūs darat tagad. Un es domāju, arī laikam viss no manas puses. Un pēc tam es tad varu turpināt, stāstot par to, ko mūsu ieskatā varētu darīt, lai nodrošinātu šos te norādījumus, kas varētu noderēt arī deputātiem, lai viņi saprastu, ko darīt, ja, teiksim, viņus uzrunā lobētāji, kāda ir noteikuma, kāda ir principi, kam jānosaka viņu rīcība. Un arī sabiedrība. Jāuzklaus visas spektra puses, un ja jūs regulējat lobējumu visaptaroši, es domāju, ka šie te rīcības standarti lobētājiem un tiem, kuru labā lobē, nu, tie, nu, tas ir jāiekļaut tiesību aktā. Paldies, un tagad kolēģi var izteikties. Liels paldies. Es atvainojos, ka brīžam man skaņa nav tik skaidra, diemžēl. Tas ir problēmas ar internetu, bet un tagad es gribētu Inesai Kušai uzdot jautājumu. Tātad, vai jūs turētu mums palīdzēt saprast, kā jūs domājat, kuram vajadzētu dekorēt šīs lobēšanas aktivitātes biznesa pārstāvjiem, NVO vai kādām citām personām, un tātad vai arī iekļaut šajā regulēšos NVO, kāds ir jūsu uzskats? Jā, sveiki visiem! Kā izpild pārstāvi, es pirmkārt gribētu uzsvērt to, ka mums ir diezgan visaptvarošas procedūras jau ieviestas attiecībā uz lēmumu pieņemšanu kopumā un specifiski arī par sabiedrības iesaisti. Un kopumā šīs procedūras tiek ievērotas, ir īpaši attiecībā uz ierēģiem. Mēs organizējam par dažādiem lēmumiem, organizējam sabiedriskās apspriešanas un tā tālāk, un, protams, ka mūsu ministra kabineta sēdes ir atvērtas un dienas kārtības un dalībniekus visi var redzēt. Un tātad mums šis eksistējošais regulējums un situācija ir jāņem vērā, un arī to, kā savienot jau to, kas jau ir publicēts, tātad, kas jau parādās šajā reģistrā, kā tad savienot ar to, kas būtu jādara ar to, kas jau ir izdarīts. Vēl viens jaunums, kas cerams, ka tiks ieviests jau jūnijā vai jūlijā, ir jauns portāls, kur tiek izstrādāti likumi un politikas dažādi mehānismi, un tātad visi dokumenti, kurus apstiprinās kabineta ministru kabinets, tie vairs netiks sūtīt tikai e-pastos un vēstulēs, bet tie visi būs pieejami šajā vienā vietā, šajā portālā, un visiem būs iespējams redzēt, kā attīstās šo likumdošanas aktu izstrādi, kā tiek saņemt šie viedokļi no sabiedrības un no citām institūcijām.
Tātad tās ir vēl izmaiņas attiecībā uz šo pārskatāmību lēmumu pieņemšanā un arī attiecībā uz integritāti. Es nedomāju. Kā tas ir vienīgais, tātad notiek arī vēl citas aktivitātes, kuras nav varbūt daļa no šīm procedūrām, kuras mēs organizējam. Tātad varbūt arī, pieņemsim, sanāksmes, kas notiek pēc kāda sabiedrības locekļa iniciatīvas vai arī kādas sabiedrības grupu iniciatīvas, piemēram, skolotāja grupa, kā jau tika teikts, un lielākā daļa no tiem šīm tikšanās reizēm ir likumīgas, un, protams, ka ir ļoti labi, ka sabiedrība izsaka savu viedokli un pieaicināt ministru un, piemēram, izteikt savu viedokli. Bet, protams, ka dzīvē šīs situācijas var būt dažādas, tā kā, nu, ir ļoti labi, ka mums ir jauns instruments, lai reģistrētu tās aktivitātes, kas iespējams netika reģistrētas. Tieši tāpat es domāju, ka ir ārkārtīgi svarīgi politiķiem un politiskajām amatpersonām, jo tāpēc, ka lielākā daļa procedūras, kas ir ieviestas, ir attiecībā uz amatpersonām, bet attiecībā uz politiķiem. Šeit jāņem vērā, ka viņiem ir cits dzīvesveids, tātad ir dažādas sanāksmes, un cilvēki labticīgi ir, piemēram, vēlas, pieņemsim, piezvanīt un palūgt risināt kādas problēmas, ir īpaši attiecībā uz deputātiem, un kā jau tika runāts, tātad šeit šī prasība šobrīd reģistrēt šīs sanāksmes, šī prasība tātad nebija ieviesta. Līdz ar to es domāju, ka tas būs ļoti labs instruments politiķiem, tātad arī reģistrēt šīs sanāksmes un šīs konsultācijas. Un visbeidzot, es gribēju pateikt par ieviešanu. Es domāju, ka tas būs atslēgas faktors, es domāju man pašai attiecībā uz šo likumu. Jo, tāpēc, ka ja mēs paskatāmies uz prasībām šodien, mums jau ir prasības reģistrēt lobēšanas aktivitātes. Un izpildu institūcijās ir šie ētikas kodeks un prasības attiecībā uz pārskatāmību par tikšanos ar šo interešu pārstāvjiem. Un tas ir spēkā jau kādus 12 gadus, kad KNAB izstrādāja šo nosacījumus. Un tātad, ja jūs, pieņemsim, kādā ministrijā, jebkurā ministrijā atvērsiet kārtības rūli šo ētikas kodeksu, tad to var redzēt. Un tātad ir mājas lapās publicētas šīs ētikas kods. Vairākas ministrijas to ir izstrādājuši, un tomēr tātad tas vēl pietiekoši nedarbojas. Tad mēs izstrādājam kopējo šo ētikas kodeksu atkārtoti, bet, nu, diemžēl arī tas netika ieviests. Tā kā es domāju, ka tas mums ir jāmaina, tātad mums ir jāizvēlas cita pieeja, kāda tāda dzīvāka un varbūt arī tāda stingrāka pieeja. Attiecībā uz izpildi, tātad kas ir tas, kas to dara un kā tas tiešām darbojas, un tātad mums ir jāskatās arī, lai tiktu piešķirti šie resursi, lai tas tiktu izdarīts un lai notiktu arī komunikācija par to, kā šīs prasības tiek ievērotas. Tātad šobrīd ir situācija, ka varbūt tikai aktīvisti piedalās, bet lielākā daļa man kolēģi tiešām nezina, kas ir jāreģistrē, un es uzskatu, ja tiks pietiekoši stingri notiks, organizēt šis īstenošanas process, viss notiks. Jā, liels paldies, ka pietiekoši realistiski koncentrējāties uz šo ieviešanas procesu, jo tas ir atslēgas svarīgi. Un galu galā mēs negribam šodien aiziet ar domu, kā cilvēki galvenokārt tiks sodīti, bet mērķis šajā te gadījumā ir vienkārši paaugstināt izpratni par to, kas būtu jādara un kā jādara, un tieši arī Lietuvā mēs pirmkārt iedrošinam cilvēkus reģistrēties un informējam, un
paaugstinām izpratni, un šis soda aspekts tātad nav galvenais. Un... un cenšamies ieviest šo ieradumu, šo, ka šī pārskatāmība ir ieradums, un mums pievienojas vēl divi. Deputāti, un jo vairāk cilvēku uzstājas, protams, ir jau labāk, varbūt, ka jūs varētu tagad pievienoties šai diskusijai un, un pastāstīt, ko no šis likums jūsu gadījumā nozīmētu. Labdien, šeit Vita Tērauda, liels prieks būt šeit un uzklausīt jūsu pieredzi. Un arī to, kā mēs cenšamies virzīt šo likumu Latvijā. Latkovska kungs teica un stāstīja par vēsturiskajiem faktiem, kā mēs sākām strādāt. Es varētu pat vēl vairāk pastāstīt, ka no 90. Gadiem mēs jau cīnījāmies ar šīm problēmām, bet šī darba grupas pieeja ir ļoti laba, es uzskatu, un es jau... četā ierakstīja, ka nevajadzētu demonizēt šīs aktivitātes, bet tām vajadzētu būt redzamām visiem. Ja mēs runājam par šīm interešu aizsardzības aktivitātēm, bet man uzrauc tas, kā sagravāt šo līdzsvaru ar to, kas, par ko būtu jāziņo un par to, par ko nebūtu. Tad jāziņo tā, tad ir jābūt skaidrām vadlīnijām, un tad arī uzskatu, ka ir ārkārtīgi svarīgi censties izvairīties no tā saucamā tādā šoka efekta, ja, piemēram, būtu prasības tādas, kā, un tātad Sergejs teica, pieņemsim attiecībā uz lobētājiem, tad kas notiek, pieņemsim, no otras puses, ja es, kā likuma lēmuma pieņēmējs, vēršos pie sabiedrības, tad vai un vēlos iegūt sabiedrības viedokli, tātad vai arī tas tiktu uzskatīts par šādu pašu aktivitātu un tātad būtu iekļauts šajā birokrātiskajā aparātā, jo kurā gadījumā tātad tā, lai šis viss process nepārvērstos tādu tā kā augstu dušu mums vajadzētu, un tāpēc es gribētu dzirdēt komentārus, ja kādam ir atbilde. Varbūt Sergejs var parunāt par to, par šo šoka efektu vai šo augstās dušas efektu. Jā, nu, patiesībā mums ir sniegs, tā kā, nu, es milīgi varu runāt par šo augstās dušas efektu. Bet mums šeit ir pievienojusies ar Iveta. Vai jūs, lūdzu, arī varētu ieslēgt savu kameru un pastāstīt, kā, ko jums nozīmētu laba lobēšanas likuma eksistence? Jā. Esmu priecīgi, ka ir šāds pasākums, un kā jau tika runāts, no vienas puses mēs runājam par regulējumu, un otras puses par domāšanas veidu, un šis domāšanas veids var tikt definēts arī kā kultūra, un mēs kā valsts, kas aug un attīstās, mums ir jāstrādā gan ar šo likumdošanas pusi, gan arī jāpaskaidro šie pozitīvi aspekti, kas ir saistīti ar lobēšanu, ka tā vienmēr nav slikta lieta, tā tad ir nepieciešama, ja ir nepieciešama šī pārskatāmība un atklātība, kā tas kādas vēstis netiek nodotas ar draugiem, bet ja ir atklāts šīs iespējas nevalstiskajām organizācijām iesaistīties diskusijās, un arī tas, kā mainās šis domāšanas veids un debašu kultūra, un vairāk šajā procesā tiek iekļauti fakti, un līdz ar to mums ir labāka likumdošana visās jomās.
Un tas, es uzskatu, ir ārkārtīgi svarīgi, lai mums ir šīs abas puses, tātad, ka mums ir gan regulējums, ka mums ir dažādi instrumenti, ir kontrolas mehānismi, un vienlaicīgi mēs arī strādājam ar sabiedrību kopumā un informējam un palīdzam izprast, kas ir lobijs un lobēšana, un arī izprast, kas ir korupcija, kas nav korupcija, un informēt, jo tāpēc, ka reizēm ir situācijas, kad kāds redz, ka kaut kas ir noticis aizdomīgs un jebkurā gadījumā tātad mums ir jācenšas celt sabiedrības uzticību, un ja būs šie uzticība, tad mēs varam arī veiksmīgāk strādāt. Jā, liels paldies par šo optimistisko vērtējumu, un tagad mēs jau tuvojamies diskusijas noslēgumam, un aicinu jūs atstāt jautājumus šajā čatā, ja jums ir kādi, un tas būtu arī jūsu pēdas nospiedums un jūsu ieguldījums šajā diskusijā, jo jebkurā gadījumā tātad šie jautājumi ir ārkārtīgi svarīgi. Un attiecībā uz jautājumu, kas tika uzdots man, tad ir ārkārtīgi svarīgi nodrošināt to, ka lai svarīgāk, lai šis skats būtu uz dažādiem veicinošajiem faktoriem un netik daudz uz dažādiem stingriem sodamēriem. Tātad lietot tādu kā maigos varas paņēmienus, lai panāktu, ka mainās šī kultūra un notiek šīs diskusijas. Un arī mums Lietuvā ir jautājumi, kā tātad organizēt, un tātad mēs ievācam informāciju, mums ir šie dati par to, kādas šīs konsultācijas un tikšanās ir notikušas, un tātad šis mums palīdz tā kā tikt vaļā no tādas šaubēnas un neizpratnes, kas saistās ar lobēšanu un šādu veidu aktivitātēm. Un arī tas, ka ļoti skaidri redzams, kā lēmumi tiek pieņemti, un kāds ir soli pa solim šis process, un līdz ar to mēs varam daudz vairāk uzticēties politiķiem, un tiek nodrošināta lielāka pārskatāmība. Un ar to es arī beidzu šo diskusiju un lūdzu dodu atpakaļ mikrofonu Inesē. Liels paldies jums par to, ka es varēju piedalīties šajā diskusijā. Es uzskatu, ka tātad, diemžēl bija grūti dzirdēt skaņu, bet es uzskatu, ka Lietuvas aktivitāte ir ārkārtīgi svarīgas to, kā jūs strādājāt šajā Transparency International ietvarā, jo jums ir ļoti ierobežojis likums, tātad, ja jūs šajā reģistrā jums ir jāpakļaujas, un es to pieminu kā labu slikto piemēru, ko mēs negribētu sekot, varbūt tam, kā Lietuva šo likumu pieņēma 2001. Gadā. Bet tajā pašā laikā jūsu politiķi, deputāti publishing their agendas with whom they are meeting, which has been, of course, easier to do because sniedz informāciju par savām darbu kārtībām, par aktivitātēm, un līdz ar to tātad ir šī sistēma, kā deklarēt šīs aktivitātes, un jūs esat mainījuši kultūru, patiesībā nemaz nemainot likumus, un līdz ar to jūs tiešām parādat, ka tas, kas ir vajadzīgs, ir sabiedrībai nepieciešams izprast, ko deputāti dara,
un arī saprast, kā likumi tiek pieņemti un vienkārši ir jārunā ar personām, kurus šie likumi ietekmē, ieskaitot arī ar uzņēmēju pārstāvjiem, jo things work. Ir ārkārtīgi svarīgi informēt par to, kā šīs lietas strādā, un ļoti daudz mūsu vēlētāji domā, ka deputātiem vienkārši visu vajadzētu zināt, bet mēs varam kaut ko zināt tikai tad, ja mēs runājam ar cilvēkiem, un, protams, ka mums ir atklāti tas jādara, bet, jā, un tātad vēl viena lieta par Lietuvas pieredzi bija tas, ka es Man patīk, un es izmantoju jūsu saukli, ka labs deputāts ir tas, kurš darbojas, un to dara atklāti. Un iemesls, kāpēc daži deputāti nevēlas, lai viņu kalendārus publicē, ir tāpēc, ka viņi īsti neko nedara, un viņiem nav nekā par ko ziņot. Un tāpēc es domāju, ka tā ir ārkārtīgi svarīga daļa. Un tas, kā mēs šobrīd mūsu likumprojektā un darba grupā par šo diskutējam, mēs koncentrējamies uz šo kalendāru publicēšanu amatpersonām, un mūsuprāt, tātad šeit deputāti tātad nav iekļauti, mēs paskatījāmies un sapratām, ka nekur pasaulē tas nav obligāti, bet es to atbalstītu, bet daži deputāti saka, nē, mums nevajadzētu būt pirmajiem, mums vajadzētu pagaidīt, bet es negribētu, lai šī likuma apstiprināšana tiktu kavēta, jo būtu tajā iekļauts kaut kas tāds, ko deputāti negribētu balsot pār, jo tāpēc, ka viņi negribētu atklāt savu kalendāru saturu, un tātad, protams, svarīgāk tātad, lai ir kopumā šis likums, un lai viņš tomēr tiktu apstiprināt, un tātad mums svarīgi ir iet uz priekšu un tiešām piedāvāt risinājumu, kas ir izpildāms, un arī pārāk nepārspīlēt no vienas puses, un arī neizslēgt kaut kādu grupu, un ir daudz iemesli, kāpēc. Mēs iespējams neiekļausim šajā likumā lietas, ir lietas, ko mēs saprotam, ko mums nevajag, varbūt nevajag tagad, vai mēs arī tagad to nevaram izdarīt, vai arī zinām, ka ir lietas, ko vajag, bet vēl nav šis politiskās vienošanās konsensus, un jebkurā gadījumā es tiešām cīnīšos par pasākumiem, kas ir ārkārtīgi svarīgi, un ja to nav un nebūs, tad būtībā zūd šī likuma jēga. Jā, liels paldies, liels paldies! Un es ceru, ka šī diskusija sniedz mums pamatu turpmākām diskusijām un sniedz ieguvumu visiem un Un gribu dot vārdu tātad manai kolēģei otrai Inesei. This discussion, of course, I fully understand that we will need like at least one more hour to finish to answering all the questions, but here we are and our time is over. Paldies visiem mūsu šīs diskusijas dalībniekiem, gan ekspertiem, gan sākumā mūsu atbalstītājiem, kuri arī teica atklāšanas runas, un gan arī tiem, kas piedalījās diskusijā. Tiem, kas ir Zoom šajā platformā, es aicinu aizpildīt šo anketu, kuras saiti es pirms brīža ieliku Tērzētavā. Un kā mēs visi redzam un noteikti saprotam, šī ir bijusi ļoti intensīva pēcpusdiena, un mēs esam uzzinājuši gan detalizētu knapu pieredzi par iepriekšējo mēģinājumu izstrādāt interešu pārstāvības regulējumu un to, uz kādiem grābakļiem neuzkāpt tagad.
Radovičs Grujičs no Demokrātisko institūciju un cilvēktiesību biroja atgādināja mums, ka interešu pārstāvības regulējums ir daļa no daudz lielākas pretkorupcijas un atklātības arhitektūras. Un Latvijā mēs šeit tojamies tādam varbūt pēdējiem, vienam no pēdējiem stūrakmeņiem, ko vajadzētu ielikt šajā būvē. Pīters Ainsvords no ASV mums atgādināja, ka lobēšana notiks neatkarīgi no tā, vai tā būs regulēta vai nebūs. Un, ja regulējums nebūs, tad tā turpinās notikt šajās, kā ASV piemērā, slēgtajās piedūmotajās istabās, vai arī, kā Latvijā mēs zinām, pirtīs. Tādēļ, izstrādājot regulējumu, mēs atvērsim durvis visām sabiedrības grupām un dosim vienlīdzīgu piekļuvi un arī noteikumus lēmumu ietekmēšanai. Kā mēs nu pat šajā diskusijā, kur tiešām mēs gribētu visticamāk vēl aizvadīt vismaz stundu, ar deputātiem un ekspertiem dzirdējām, tad ir svarīgi konkrēti, šie konkrēti piemēri deputātu darbā apliecina, ka regulējums ir ļoti svarīgs un tas tiešām nodrošinātu to pašu, ko mēs atgādinām visu šīs te mūsu pasākumu laikā no paša sākuma un līdz pašām pēdējiem runātājiem, ka caurspīdīgas un atklātas un vienlīdzīgas interešu pārstāvības nodrošināšana ir ļoti būtiski. Šis īsam kopsavilkumam, tas, ko es vēlos vēl pateikt, ka mēs Dānas mājaslapā publicēsim diskusijas kopsavilkumu, arī visi video materiāli būs pieejami un aicinām mums sekot līdzi mūsu informācijai un tiksimies jau nākamajos pasākumos. Piemēram, šo diskusiju raundu ar sadarbībā ar ASV vēstniecību mēs turpināsim un 14. Maijā aicināsim jūs uz publisku diskusiju par interešu konfliktu. Lai atziņām pilna turpinākā diena, piefiksējam visas atziņas un saliekam, saliekam tā teikt, pa plauktiņiem, lai varētu tās arī īstenot un ieviest, strādājot pie interešu pārstāvības atklātības regulējuma Latvijā, un lai veiksmīga diena un nedēļas nogalmus visiem. Visu labu!